Re, viss ēters ir te! Šovasar Talsu novada apvienojās četri Ziemeļkuru zemes novadi, kuriem līdz gada beigām bija jādzīvo ar saviem līdzekļiem. Mērsragam tas neizdevās, un jau rudenī Talsu novadam nācās sekt robu ceļu fondā. Arī dažādos dokumentos tika pamanītas nepilnības, un Talsu novada pašvaldība nolēma veikt auditu. Tas atklāja vēl lielākas problēmas, un Talsu novads nolēma vērsties tiesību aizsardzības iestādēs. Nepilnus 5 gadus Mērsraga novadu vadīja Roberts Šiliņš. Jaunajā Talsu novadā viņš ievēlēts netika, bet novembrī tika pie Mērsraga pagasta pārvaldnieka amata. Pēc audita rezultātiem pagājušajā nedēļā viņš uzrakstīja atlūgumu. Telefons sarunā viņš pats atzīst, ka nebija variantu. Nebija citu variantu, jo? Principā man viņa lūdza uzrakstīt. Audita rezultātā konstatēts, ka, piemēram, nav bijuši kontroles mehānismi transporta līdzekļu un degvielas izmantošanā, tāpēc 6 mēnešu laikā iespējams nelikumīgi iztērēts ap 1000 eiro. Maksātas procentuāli lielākas piemaksas un prēmijas nekā ļauts, un tā iztērēti vairāk nekā 4000 eiro. Konstatētas arī neatbilstības normatīvajiem aktiem Mērsraga pašvaldības budžeta sastādīšanā. Protams, līdzatbildīgs jau ir galvenais grāmatads, bet novadmērs ir galvenais, kas par to atbild. No izrietošiem dokumentiem, jā, ir aizdomas par finansiālajiem zaudējumiem. Mērsragu vēlreiz pārbaudīs revidenti, gatavojot 2021. Gada pārskatu, bet tikmēr Talsu novads šonedēļ gatavo dokumentus, lai ar audita rezultātiem vērstos ne tikai valsts policijā, bet arī valsts ieņēmumu dienestā. Fakti, kas ir konstatēti, ir saistīti arī ar nodokļu nomaksu, kas skar gan transporta izmantošanu, gan arī darbtiesisko attiecību jomu, kas ir saistīta ar nodarbinātību, ar šo te nodarbinātības apmēru, darba samaksas apmēru un tiem saistītajiem nodokļiem. Bijušās Mērsraga novada pašvaldības darbinieki jaunajā Talsu novadā vairs nestrādā. Bijušais mērs uzskata, ka dzīvojot saprātīgi, novadam naudai līdz gada beigām bija jāpietiek. Roberts Šiliņš dokumentu nesakārtotību Mērsragā gan nenoliedz. Viņš pieļauj, ka pandēmijā attālinātā darba un novadu reformas dēļ darbiniekiem nebija motivācijas. Tas budžets un tās visas naudas tur kopumā ir tik maļas, ka tur ļaunprātīgi neviens neko nav arī izmantojis. Ja kaut kur nav dokumentāls pamatojums tam visam apakšā, tas nenozīmē, ka kāds tur kaut ko ir piesvinājies vai zaļ. Talsu novada pašvaldība pagaidām nevērsīsies korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā, jo tikai pēc trim pārbaudītām jomām nesot skaidrs, cik problēma ir dziļa. Taču pēc valsts policijas pārbaudes tāds scenārijs esot iespējams. Sanita Liepiņa, Tereza Matisone, TV9 Pakalni.